nekad nevar būt par daudz, un vasaru varam saukt par novadu svētku laiku. Aizvadītās nedēļas nogalē savus svētkus svinēja Kandavas novads. Viens no svētku pasākumiem bija orientēšanās, kur ar speciāli sagatavotu uzdevumu palīdzību bija iespēja atrast vietas, kam ikdienas steigā paskrienam garām. Kandavas vārds ir saistīts ar zirgiem, tāpēc viens no jautājumiem bija, kur Kandavas vecpilsētā var piesiet zirgu. Es domāju, ka daudz to mūsdienās vairs nezina, tāpēc ceru, ka šis jautājums viņiem liksies interesants. Un cik tādi jautājumi ir? Pavisam jāatbild bija uz 8 jautājumiem un ceru, ka šī brīnišķīgā pastaiga pa vecpilsētu jums paliks gaišā atmiņā. Kā allaž netrūka arī dažādu sportisku aktivitāšu. Ik viens varēja izmēģināt braukšanu ar bokartu, kas vizuāli atgādina mini-bagiju, bet praktiski līdzinās velosipēdam ar 4 riteņiem. Daudz daļā dzimuma pārstāvis labprāt pārbaudīja arī savu spēku un izturību svaru stieņu celšanā, un te nu lieta noderēja ikdienas fiziskais rūdījums. Kurai tad sanāca veiksmīgāk to stieņu celīģiju laikam? Jātrenējās vēl? Jā, bišķi jātrenējās. Man jau pamestas svars bija. Cik tad jūs tur pat? 25. Bet vispār jūs tādas sportiskas meitenes trenēties? Jā, mēs tam māsiņas. Katru dienu trenējamies pa nodaļu skraidam. Skriedamas. Nē, man patīk, es tiešām nodarbojos ar sportu. Kas tad ir mīļākais sporta veids? Mēs visādas vingrošanas labi darām, visādas stiepšanas un arī ar šitām te kantelēm. Skolā jau vienmēr viss, kas ir smags, strādāja internātu vidusskolā, apkopējas. Tad tur jau iznāk kādreiz pastiepties, kaut ko panest, pacelt. Savu varēšanu rādīja arī profesionāli sportisti, un tādu uz stieņa tika likti ne vairs daži 10 kilogramu, bet vismaz pāris 100. Sāk es trenēt, es domāju, uzspiedīšu 100 kg, man pietiksies. Tad jau es uzspiedu 150 kg, tad domāju, tad jau bija 180, tagad jau ir 200. Tad jau bija 220, un tad bija 230, tagad labākais rezultāts ir Vācijā komerc turnīrā izspied 240 kg. Tāpēc es domāju, ka pasaules rekords ir bez ekipējuma 327,5. Un cik gadu laikā jūs sasniedzāt tos 240? Nopietni es trenējos 6 gadus. 6, jā. Tagad tieši maijā aprit 6 gadu kopš es trenējos, jā. Pavisam citāda gaisotne valdīja promenādē un Tausu ielā, kur bija apmetušies amatnieki. Starp dažādiem amata meistariem sastopam arī adītājs, kas vēlas izadīt tik garu Kandavas šalli, lai varētu aptīt apkārt visam pilskalnam. Un cik tad vajag, lai tam pilskalnam aptīt apkārt? Kāds gads vismaz būs jāda. Galvenais mums vajag palīdzi, lai viss nāk un nāk. Lai viss. Tad uz katriem svētkiem jāiet kāds pāris metru vismaz. Tieši tā, jo katros svētkos mēs aicinām cilvēkus, lai piedalās un piepalīdz mums adīt. Un tad paliks tāda raibā vēsture cauri dažādiem gadiem, dažādu cilvēku rokām, dažādiem vēlējumiem un dažādām domām. Domām, tieši tā, dažādām domām un labu vēlējumiem. Amatnieku ielās sastopam arī novada mēru, kam iepatikusies meistaru darinātā prievīšu josta. Bet vai 21. gadsimtā ir, kur viņu pielietot? Es domāju, ka mēs pielietojumu vienmēr varam atrast, tikai tā ir tāda uzrīkstēšanās un mēs esam atbilstoši standartiem, bet varbūt mēs varam pārkāpt šos un ikdienā uzrīkstēties un lietot šādus. Diskusija gan raisās par to, vai zilā ir latviska krāsa, tomēr savu arodu meistari maina stereotipus. Kurzemnieku krāsas ir ļoti košas. Kurzemes tautstērpu krāsas ir košas. Arī mūsu Kandavas novada tautstērpu krāsas ir ļoti košas, ļoti košas. Pat rozā, zaļš, zils, tur ir viss toņi iekšā. Un šī debes zilā krāsa mums tā kā vairāk simbolizē arī jūru, kur mums tepat netāli ir. Un pelēkais lins, protams, ir pamatā. Tā kā šī zilā krāsa, man liekas, ir ļoti latviska. Tas nenozīmē, ka zils, ka tad tas nav latviski. Mierīgāki toņi ir uz zemgala vidzeme, bet kurzemnieku krāsa, kurzemnieku uzdrošinās. Kurzemnieki tiešām uzdrošinās likt košas krāsas savos izstrādājumos.
Tikmēr lielajā katlā jau vārās klimpu zupa, un Jāstrās kurzemnieces pastāst arī kādu atgadījumu, kā radusies kāda īpaša recepte. Tas ir tā, man omiši teica, izvār zupu un iemet iekšā ķiļķiniņas. Es zināju, kā jādara. Es uztaisīju to mīklu un viss viena vesela klumpa iekšā. Es izņēmu ārā viens vesels, es sagriezu kantainus, iemet apakaļ zupiņā. No tā laika te viens nemāk kantainus kunkliņas, tikai mēs. Jau tradicionāli Kandavas novadā svētki tiek svinēti 3 dienas, lai ik viens varētu smelties daudz pozitīvas enerģijas, ar ko pietiks ilgākam laikam. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.